Vai Latvijai ir nepieciešama ilgtspējīga Latvijas tautsaimniecības interesēm atbilstoša enerģētikas stratēģija? Tas nav tikai jautājums, bet arī nosaukums enerģētikas fórumam, kas šodien norisināsies Saeimā. Foruma dalībnieki spriedīs gan par izaicinājumiem, gan ilgspējīgiem risinājumiem enerģētikas jomā, un tajā piedalīsies parlamentu pārstāvji un arī enerģētikas eksperti nevien no Latvijas, bet arī Igaunijas, Lietuvas, Nīderlandes un Spānijas. Bet uz interviju mēs esam aicinājuši tā iniciatoru, Saeimas vides, klimata un enerģētikas apakškomisijas priekšsēdētāju Andri Kulbergu. Labrīt! Labrīt, labrīt! Pirmo reizi Latvijā šāds nacionāla līmeņa enerģētikas forums notiek, pulcējot visas puses. Tas ir gan lēmumu pieņēmēji, politikas veidotāji, uzņēmējdarbība, eksperti. Patiesībā sakot, neticas, ņemot vērā to, ka mums taču ir gan nacionālās enerģētikas klimata plāns, dažādas darba grupas bijušas ministrija, tagad īpaši, ko mēs pa KEM saīsnāt saucam klimata un enerģētikas ministrija. Kā tad īsti mums pietrūkst? Nu, 2022. Gads spilgti parādīja, kad mums pietrūkst enerģētikas politikas, jo mēs bijām un gulējām tādā dziļā Krievijas gāzes narkozē, no tās pamodāmies un nu, izbaudījām to tās spilgtumu tieši kā enerģētika tiek pielietot kā ierodas. Ja? To izbaudīja gan liela daļa Eiropas valsts, bet viss lielākā šī inflācija notika mums. Un inflācija enerģētika Latvijas kontekstā, ka mums inflācija pagājušajā gadā 4. Kvartālā bija 22%, 22,2%, gadā 17%. Tās ietekme ir bijusi milzīga. Pēc idejas mūsu grozā vai mūsu izdevumos tā sastāv tikai enerģētika, tikai 10% kopā ar siltumu. Bet patiesībā tās ietekme uz mūsu labklājību un uz mūsu maciņu bija īstenībā 30% apmērā. Bet ja mēs ņemam vērā vēl preces un pakalpojumus un ražošanas teiksim, pārtiku, tad no tās kopējā inflācijas ietekme, ko mēs katrs samaksājām no savas kabatas, bija 50%. Tā ir ļoti liela komponente mūsu labklājībai, ekonomikai un mūsu drošībai. Un tāpēc enerģētikas jautājumi nav skatāmi īstermiņā. Šie īstenībā jebkurš enerģētikas jautājums ir 30 gadus uz priekšu. Tieši tādēļ mēs organizējam šo fórumu Saeimas līmenī, nevis tikai ministrijas līmenī, jo manuprāt un mūsuprāt šis jautājums iet pāri ministriju, pāri Saeimai un arī tas ir jābūt arī prezidenta līmeņa jautājumu. Tu 30 gadus uz priekšu vai pirms modelēsim pirms 20-30 gadiem mēs varējām iedomāties to, ka šobrīd 23. Gadā būs vai 22. Ja skatāmies uz pērno gadu būs šāda veida aktualitāte pienākusi. Šķiet par to gāzes adatu un nu, neviens pirms labs gadiem. Piemērs ir tieši tāpēc, ka mums bija ērta šī te gāzes adata, viņa bija lēta, viņa mums ļāva nedomāt par enerģētiku, jo viņa mums nebija ikdienas sastāvdaļa. Spānija ir labs piemērs. Spānijas ekonomika piedzīvoja pagājušajā gadā 5,2-5,7% inflāciju. Šī pirmā gada kvartālā viņa piedzīvoja 2,7% inflāciju, kur enerģētika tieši nav šis te inflācijas dzinuls. Un viņu pārdomātā politika ir ļāvusi valstī iziet cauri sveikā. Un tāpēc mēs aicinām šo jautājumu diskutēt jau arī prezidenta līmenī, jo prezidentam būtu nākotnē jāpieskata, lai šāda enerģētikas stratēģija, ko pieņemtu, ir ilgtspējīga, kas nodotu tiek nākošam nominētajam ministru prezidentam, kā kuģa kurs, lai no viņa no enerģētiskā kursa nenovirzītos, jo tas ir mūsu drošības, mūsu tautsaimniecības, mūsu labklājības jautājums. Un tieši tāpēc mēs šodien fórumā par to diskutēsim, un lai nebūtu vienkārši tukša diskusija, gal beigās tiks parakstīts memorands. Tieši apņemšanās memorands par šādas stratēģijas izpildi starp visām frakcijām. Jā, tik tiešām droši vien viena no būtiskākajām lietām ir šī te pārnese uz reālo politiku, ne tikai tas, ka mēs apzināmies šo problēmu, bet tas, ka mēs spēram kaut kādus soļus. Kā jūs teiktu, kā līdz šim ar to ir veicies nu, šajā saspringtajā laikā, vai tas vēl ir tāds tuvākā laika uzdevums šie reālie soļi? Šis reālie ietvari ir jāuzliek, kā Latvijai jābūt ģenerācijas portfelim, kāds būs mūsu enerģētikas patēriņš, elektrības patēriņš, viņš kāps, viņš nekāps, kādā veidā mūsu starpsavienojumi ir savienoti starp valstīm. Mēs šobrīd, diemžēl, atrodamies Latvija ar tikai Igauniju un Lietuvu. Mums nav savu starptautiskā starpsavienojumu uz piemēram, Zviedriju. Daudz no šiem jautājumiem ir ļoti fundamentāli, cik mēs iesim zaļās enerģijas virzienā tālāk, vai viņi būs tautsaimniecībai panesam, kādas būs šīs investīcijas, no kurienes mēs ņemsim. Bet ir runa par lēmumiem, lai tas tā virzītos un notiktu, vai par šīs problēmas saprašanu, apjaušanu, apzināšanos? Ir kā jau mēs tomēr apzināmies, ka mums starp savienojumi pietrūkst, ka mums jaudas vajadzīgs, ka sinhronizācija elektrotīklā. Tas tam, visi it kā tam figurē. Visam nav viens ietvars uzlikts. Kur mēs ejam? Mēs atsakamies no gāzes.
Mēs 240 tūkstoši gāzes plītiņus pārkonvertējam uz elektrību vai nē, vai tomēr paliekam pie tā. Mēs ejam vēja parku virzienā, saules virzienā vai offshore vai aizkrastvēja virzienā. Kas ir tie ģenerācijas avoti, uz kuriem mēs iesim? Kā mēs to visu balansēsim? Šie visi jautājumi, kas ir katram svarīgi. Jā, mēs jau arī minējām tik tiešām, ka no dažādām valstīm gan parlamentu pārstāvji, gan eksperti piedalīsies. Varbūt ir jau kaut kādas vēl bez šīs Spānijas, piemēram, ko jūs minējāt kā labu, ir jau zināmas kaut kādas tādas pieredzes, mums gana tuvas un pārņemamas, nu, lai nav tie velospēdi jāizgudro no jauna. Pilnībā pareizi, tāpēc arī Nīderlanda mēs aicinām, kas ir jau izcenis šādu atjaunojumu energoresursu valsts. Latvija arī tai ziņā ir ļoti zaļa. Mūsu enerģētikā ir, mēs esam gan zaļi uz Eiropas fona, bet ja mēs gribam tikties, jāņem no tām valstīm, kas jau to dara 15, 10, 20 gadus. Un arī dzen, šis jautājums nav atraujams no Latvijai vienai pašai. Mums jāsaprot, ko mūsu kaimiņi dar. Tieši tāpēc ir aicināti arī lietuvieši un igauņi. Un šodien arī ir īpaša diena ar to, kad KEM ministri, kā jūs labi pieminējāt, pirmo reizi, un fórums ir panācis savu rezultātu, kad šī te stratēģijas melnraksts tiks stādīts priekšā tieši šodien. Vai ir kaut kādi aburtie loki, kas tomēr sarežģīja izraušanos enerģētikas jomā uz tādiem vienotiem lēmumiem par ilgtermiņu. Es biju domājis, teiksim, tas sabiedrības plašākais konteksts, ja mēs par veselību esam runājuši, piemēram, ka veselības nozari, nu tad bez vesela darbinieka, darba spēka nav iespējami ražojoši, produktīvi, kvalitatīvi uzņēmumi savukārt. No otras puses mēs skatāmies pienesumu sniedzoša pelnoša uzņēmuma nevar saražot pietiekam daudz nodokļu masas, lai finansētu veselības aprūpi. Nu, šajā ziņā vai attiecībā uz enerģētiku ir kaut kas tāds? Ļoti pareizi. Ja mēs neatrasināsim lētu, zaļu un drošu enerģētiku, un šīs trīs komponentiem ir ļoti grūti sadzīvot savā starpā, ja mēs to neatrasināsim, mūsu ekonomika būs ļoti vāja. Un mūsu ekonomika būs vāja, mums nebūs finansējums reāli, kur dot mūsu valsts drošībai, mūsu militārai drošībai, mūsu aizsardzībai, mums nebūs, kur tos nodokļus ņemt, jo mums nebūs eksporta spējīgi uzņēmumi. Tāpēc fundamentāls motors ir enerģētika un asinsrita priekš tautsainiecības un ekonomikas. Kā tas pats forums norisināsies? Vai tur būs kaut kādas vairākas sesijas un dalībnieki sadalīti pa kaut kādiem blokiem, pa tēmām? Jā, mums būs 7 bloki. Viss sāksies ar mūsu KEM ministrijas, klimata enerģētikas ministrijas uzstāšanos ar šo te jauno, ko mēs neviens neesam vēl redzējuši, kāda būs šie strateģijas vīzija. Tad mums būs ārzem viesi, kas mums parādīs Spāniju, kura ļoti līdzīgā situācija kā Latvija ir, bet kas ir jau daudz gadus uz priekšu risinājuši atjaunojumu energoresursu. Tāpat būs Nīderlanda, kur ar ļoti liela pieredze ir šajā vēja parkos, saules enerģijā, un viņi parādīs arī, kāda ir šī te valsts loma un kāda ir privātā sektora loma, kā ir šis sadalījums, kas mums vēl ir jauns. Ja? Tad mums būs arī LDDK, LTRK un FITCIL pārstāvi, tātad lokāli mūsu uzņēmēju organizācijas, un būs arī enerģētikas kompānijas, kas piedalīsies šodien, un būs arī mums valsts prezidenta kandidāti. Būs atsevišķi panels sesija, kur būs prezidenta kandidāti, jo mēs gribam dzirdēt, kāds ir viņu redzējums, šo kandidātu redzējums par enerģētikas profilu. Tātad mēs iztaujāsim prezidenta kandidātus un redzēsim, vai viņiem ir savs skatījums, kādam tam jābūt. Un beigās mēs parakstām memorandu, lai šim visam būtu pēcestība. Jā, tieši tas pēdējais, ko es arī vēlēju jautāt. Tātad memorands, kas iecementē šo lēmumu. Kas iecementē, kāda ir jāizpild šī stratēģija, kad viņa mums ir konkrēts termiņš, līdz kuram mums jābūt šī stratēģija. Mēs vēlamies, lai šo enerģētikas stratēģiju izdebetētu arī Saeimā, tāpēc gribam iedibināt arī tā kā ārlietu ministrijas šī te vīzija un reports ir redzams arī Saeimas debatēs tieši tāpat par enerģētiku ir jābūt šīm debatēm, jo šim lēmumam ir jābūt un virzībai jābūt ir visa Saeimas ietvaros arī turpmāk. Un lai tas dzīvotu savu dzīvi, mēs aicinām tieši uz šādu jauninājumu ieviešanu. Ņemot vērā to, ka jūs pats arī nākat no auto nozares, vai kaut kas arī šajā jomā nu, tāds būtisks paņemams ir no pieredzes un ieliekams šajā enerģētikas kontekstā? Un pirmo reizi enerģētikā mums būtu jārunā arī par autotransportu, jo viņš ļoti aktīvā lomā ienāk enerģētikā. 2040. Gadā Latvijā mums autoparkā būs 37% elektromašīnas. Viņi sastādīs 23% no šī brīža elektroenerģijas ražošanas. Tas ir nopietnas komponents, kas ir jāņem vērā, tad mums tik daudz vairāk vajadzēs zaļu elektroenerģiju, un viņi būs jāģenerē. Nu, tas viss saistīts, protams, ar uzlādes tīklu, kapacitāti, infrastruktūru, stāvvietām. Tas ir strateģisks jautājums. Būsim mēs gatavi vai nebūsim?
Nu, ko, paldies par šo sarunu. Noteikti novēlam, lai ir gan ražīgas sarunas, gan arī memorandā labas lietas, ko iecementēt šim, kā teicāt, kuģa kursam, turpmākajiem lēmumiem. Un šodien ir nozīmīga diena. Tāds nebijis gadījums tieši Saimā. Mēs paceļam enerģētikas jautājumu. Paldies par paldies, sarunu. Paldies, ka atnācāt. Andris Kulbergs, tik tālu Saimas vides, klimata un enerģētikas apakškomisijas priekšsēdētājs, pirmā enerģētikas foruma iniciators, kas šodien tātad